Latvijā ir 658 īpaši aizsargājamās dabas teritorijas, kas kopumā aizņem 13% valsts platības. Tajās gan lieli, gan mazi var smelties pieredzi un gūt piedzīvojumus. Var klīst pa mežiem un brist pa purviem, izjust ziedošu pļavu skurbumu un abrīnot iespaidīgus iežu atsegumus, izzināt dzīvnieku pasauli un brīnīties par dabas daudzveidību. Šo dabas vērtību nozīmīguma dēļ vairāk nekā pusē no Latvijas aizsargājamajām dabas teritorijām piešķirts Eiropas Savienības aizsargājamo teritoriju Natura 2000 status. Iepazīsti tuvāk vienu no tām – īstu Mitrezemju paradīzi. 1997. gadā dibināto Ķemeru Nacionālo parku. Tikai pusstundas brauciena attālumā no Latvijas galvaspilsētas Rīgas vienu vietu var iepazīt visus mitrājus, kādi vien Latvijas dabā atrodami. Te ir neskaitāmiem ezeriņiem izraibināti augstie purvi, noslēpumaini aplūstošie meži jeb dumbrāji, plašas palieņu pļavas ar savvaļas zirgiem un govīm, ūdensputniem bagāti lagūnu ezeri, upju līkloči un jūras piekraste. Te sastopamā augu un dzīvnieku pasaules daudzveidība patiesi liek aizrauties elpai. Pašreizējās Ķemeru apkaimes zemes veidojušās tālā pagātnē. Pirms aptuveni 5000 gadu daļu Latvijas klāja Litorīnas jūra. Pēc tās atkāpšanās daudz viet palika mitras ieplakas. Tajās vēlāk radās lielākā daļa šodien Ķemeru Nacionālā parka teritorijā atrodamo dabas vērtību. Pēc jūras atkāpšanās lagūnas krastā uz dzīvi apmetās pirmie cilvēki. Divās strateģiski nozīmīgās vietās izveidojās akmens laikmeta apmetnes. Pie Slocenes ietekas lagūnā un vietā, kur lagūna savienojās ar jūru. Siliņupes apmetnes izrakumu atradumi, krāma un kaulu zvejas un medību rīku daļas, māla, trauku, lauskas. Glabājas Lapmežciema muzejā. Apmetnes atrašanās vietā uzstādīts piemiņas akmens. Šī ir viena no retajām mūsu reģiona akmens laikmeta apmetnēm, kas atrasta tik tuvu pašreizējai Baltijas jūras krasta līnijai. Šajā apkārtnē pamazām izveidojās piekrastes zvejnieku ciemati – Bigauņciems, Lapmežciems un Ragaciems. Šobrīd te joprojām rodams zvejniecības tradīciju turpinājums. Neparastākais parka dabas dārgums nāk no dziļiem augsto purvu slāņiem. Tas ir tā sauktais sēra minerālūdens. Tā veidošanās procesu aizsardzība ir viens no Ķemeru Nacionālā parka izveides mērķiem. Sērūdens veidojas dziļi zem purvu virskārtas. Kūdras, ģipša un dolomītu slāņu saskares vietā īpašas baktērijas sarežģītu bioķīmisku procesu laikā veido sērūdeni. Pārāk biezais kūdras slānis neļauj tam izkļūt purva virspusē, tāpēc tas pazemē plūst līdz zemākām vietām, kur avotu veidā nonāk virszemē. Ķemeru apkārtnē zināmi aptuveni 30 sēravoti. Sērūdens klātbūtnes dēļ Ķemeru apkārtnē rodamas arī ārstnieciskās dūņas. Sēravotu dziednieciskās spējas vietējie iedzīvotāji pazina jau pirms 400 vai pat 500 gadiem, taču speciāla kūrvieta Ķemeros nodibināta tikai 1838. gadā. Kopš tā laika šis veselības eliksīrs ar pubušu olu aromātu prasmīgu roku vadīts ir uzlabojis veselību tūkstošiem cilvēku. Kūrorta tradīcijas šobrīd turpina kūrorta rehabilitācijas centrs Jaunķemeri. Nemazāk pārsteidzoša ir arī virszemes pasaule. Laipa lielajā Ķemeru tīrelī ir kļuvusi par vienu no populārākajiem apskates objektiem Latvijā. Ik gadu to iziet aptuveni 100 000 apmeklētāju, ļaujoties sajūsmai un apbrīnai par apkārtējo ainavu. Klusākiem un vērīgākiem apmeklētājiem izdodas pamanīt arī purva pastāvīgo iemītnieku ikdienu. Turpat pie laipas atrodams viens no Latvijas kukaiņēdājiem augiem – rasene. Vasarās staigātājus pavada spāres,
Savukārt klusākos pavasara rītos pāri purvam dzirdamas rūbeņu riesta balsis un dzeltenā tārtiņa žēlais svilpiens. Pie kāda no purva ezeriņiem var ieraudzīt ziemeļu gulbi. Rudeņos purvu par atpūtas vietu izmanto tūkstošiem migrējošo zosu un zērvju. Savukārt piekrastē krustojas Gartaku jūrtakas un Mežtakas pārgājienu maršruti. Ķemerus kā bieza siena ieskauj plaši dabiski palieņu meži, melnalkšņu dumbrāji. To galvenā veidotāja ir no skata pavisam necilā Vēršupīte. Tās ūdeņi pavasaros un dažkārt arī rudeņos aplūdina krietni lielas teritorijas. Šajos dumbrājos ilgstoši nav veikta nozīmīga saimnieciskā darbība, tāpēc tie ir kļuvuši par mājvietu virknē retu, izzūdošu dabas vērtību. Ķemeru apkārtnē sastopamas visas Latvijas dzeņu sugas. Arī baltmuguras dzenis, kas ir Ķemeru Nacionālā parka simbols, un attiecībā uz dzīvesvietu ir īpaši izvēlīgs. Nacionālā parka mežos neparasti lielā blīvumā sastopama arī Latvijas mazākā pūcīte – apodziņš. Tāpat te mājvietu radušas arī virkne sikspārņu sugu. Dabas vērtību veidošanās un pastāvēšana bieži vien bijusi cieši saistīta ar cilvēku ikdienas gaitām, piemēram, zāļu purvi. Latvijā tie aizņem vairs tikai aptuveni 1000 hektārus. Lielākās platības rodamas tieši lielo piejūras jeb lagūnas tipa ezeru apkārtnē, arī pie Kaņiera. Bezdalīgi atstiņas, orhidejas, purvmirtes un it kā necelie augi, dižās aslapes ir cilvēka acī pamanāmākās dabas vērtības, kuru izdzīvošanai nepieciešama zāļu purvu atklāto platību uzturēšana. Kādreiz tas notika ganot mājlopus un pļaujot zāli sienām vai pakaišiem. Tagad piemājas saimniecībās lopus vairs neviens netur, tāpēc zāļu purvos notiek siena talkas. Tajās lieli un mazi, vietējie un ārzemju talcinieki gan padara labus darbus dabai, gan iegūst jaunas zināšanas par zāļu purvu nozīmi. Ķemeru Nacionālajā parkā ir veikti darbi cilvēka radītās negatīvās ietekmes mazināšanai. Savulaik iztaisnotos lampes un skudrupītes tecējums ievirzīts to vecajās gultnēs. Pļavās atgriezusies Eiropā nu jau par salīdzinoši retu sugu kļuvusī grieze. Radīti piemēroti barošanās apstākļi mazajam ērglim. Pļavas var pastāvēt tikai ar regulāru kopšanu. Ķemeru Nacionālajā parkā galvenie pļavu apsaimniekotāji ir seno tauru un tarpānu pēcteči, taurgovis un konikpolski zirgi. Uzturoties ganībās cauru gadu, šo dzīvnieku ganāmpulki veido dabisku ekosistēmu, kurā sava loma ir gan lielajiem plēsējiem, gan arī citiem savvaļas zālēdājiem – stirnām, briežiem, aļņiem. Pārsteidzošā mitrāju daudzveidība un purvu dzīlēs radies veselības eliksīrs neliek vilties nec dabas un kultūrainavas vērtību pētniekiem, nec to baudītājiem. Dabā ar izpratni.